Katram ir gadījies, ka sula tek pāri malām. Katram ir gadījies, ka viņš kaut kur mežā ir atstājis un nav pēc tam atradis to sulas kannu. Un tad mēs nodomājam, hei, vajag uztaisīt kaut ko, kas būtu 21. Gadsimta cienīgs, bet ar vecām tradīcijām. Tā arī radās šī doma un aizgāja. Pētījumu ietvaros aptaujājām arī cilvēkus, kādēļ viņi tecina sulu, un lielākā, tā kā 90% no respondentiem atbildēja, ka sulu viņi tecina tāpēc, ka ir tecinājuši viņi vecāki un vecvecāki, un viņi tecina sulu jau no bērnības, bieži vien izmantojot to pašu koku vai pat blakus augošus kokus, un atmiņas par to, kā bērnībā kopā ar vecotēvu ir gājuši pavasarī uz mežu tecināt sulu.